Savienojot vēsturi ar mūsdienām, Ļaudonas pagastā atklāts vides objekts laiva Liograde, kas atrodas Aiviekstes krastā un kalpos kā tūrisma objekts jeb vieta, kur izbaudīt saulrietu. Nu, man jau ir prieks par katru vietu, kas ir sakopta Latvijā, mūsu pagastā. Man liekas, ka Ļaudonas pagastā īpaši, jo mēs vienmēr ar vīru esam runājuši, ka šeit vienmēr tā kā prasās kādu... Nu, kādu objektu vai neko, ka atbrauc kādu ciemiņu, ko parādīt, kur ko, nu tā. Ir skaisti, jā. Tā kā mēs tiešām priecājamies un lepojamies. Mums jau par griezi bija liels prieks, kad ir tāda sakopta vietiņa. Tagad būs šis te Liograde, viss vecie cilvēki jau zina, kāpēc ir Liograde. Kā jau katram pagastam, arī mums ir kaut kāda sava unikālā identitāte, un tā noteikti ir mūsu daba, mūsu rezervāti apkārt, mūsu Aiviekstes paliens un, protams, pati Aiviekste. Un līdz ar to savā laikā ļaudonieši Aiviekste izmantoja arī ceļošanai. Kuģīša nosaukums, gan kurš gājas šeit cauri no Kalsnavas līdz pat Lubānai, bija elektrotehniķis, bet tā kā ļaudones vēsturiskais nosaukums ir Liograde pirmatnējais, tad mēs izdomājām šīs divas lietas savienot un nosaukt šo kuģi, tāpēc, ka viņš arī nedaudz citādāk izskatās. Un nolēmām nosaukt par Liograde, jo šis arī ir vārds, ar kuru mēs lepojamies. Mākslinieka Imanta Spridzāna veidotā Liograde ir viens no objektiem, kas tapis pateicoties projektam, kurā savas ideju ieceras aicināt izstrādāt tika visi Madonas novada pagasti. Madonas novada pašvaldība nāca ar tādu iniciatīvu piedāvājumu pagastiem veidot savās teritorijās vides objektus, kas simbolizē konkrētas vietas identitāti. Mūsējais ir saules dzīpari, kas ļoti labi raksturo Sarkaņu pagasta kultūru vēsturisko mantojumu. Segas, ja mums ir čaklas audējas, dzīparus, krāsas var būt tas, kas arī redzam šeit. Tas viss ir vērsts uz augšu. Mēs ejam kopā ar Madonas novadu, mēs esam augstāk. 6 metrus augstās un 4 metrus platās skulptūras autors ir tēlnieks Kārlis Īle, ar kuru sadarbība Sarkaņu pagasta mērāma jau daudzu gadu garumā, tostarp plaši atpazīstamā uguns skulptūru festivāla sakarā. Mums ir Biksēra Savotiņš, un vienmēr šeit ir cilvēki, un šobrīd ir vēl viena skaista pievienotā vērtība šim avotiņam, ko var apskatīt ne tikai biksērieši, Madonas novada iedzīvotāji, bet visi garām braucot pa šoseju, Gulbenes pļaviņu virzienā un apstāties, lai paņemtu ūdeni un baudītu šo mākslu. Tāpat kā gaismas ozolu Barkavā, ko pēc mākslinieces Līgas Skariņas maketa veidojas metālmākslinieks Mārtiņš Malnieks. Tas vēsta par spēku, sīkstumu un paliekošu piederību vietai, no kuras esi nācis. Savukārt Mētrienas centrā uzmanību jau iztālēm piesaista neredzēti spoža un kust monumentāla skulptūra Mētrienas laikarats, kas veidota neierastā manierē, jeb metāla origami, kā uzsvertās autors, tēlnieks Ģirds Burvis, skaitot laiku, tā liek aizdomāties par laika griežos mainīgo attieksmi pret vēsturi, par piedzīvotajām kardinālajām pārmaiņām, kas mūs skārušas un skar arī patreiz. Jāpiebilst, ka drīzumā kāds īpašs vides objekts tiks atklāts arī Madonas pilsētā. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.